Viene la derecha, este museo, toma aquí, viene la force, viene la tranquilidad, la multitudine, Ar pagājušo gadu vingrojumu komplekss ir savādāks, koordinācijas ziņa, kustības ziņa, aktīvāks. Vairāk ir izmantot vingrinājumu kustība, tad bija gan pagriezieni, gan uz priekšu, gan soļošanā, gan lecieni, palecieni, līdz ar to tagad atraktīvāks, ātrāks un varbūt arī intensīvāks. Ja? Un tad par to rita vingrošanu varbūt tik diena. Es zinu, ko vēl. Manuprāt, šo vingrinājumu var pildīt arī no rīta pieceļoties, lai būtu tā kā atraktīvāks rīts, vieglāk dzīvot un tā. Vingro un viss būs forši. 5 metri skriešu. Es skriešu stāfetēs 50x4. Es nodarbojos ar vieglu tētiku. Piemēram, futbols, man patīk peldēšana, es eju 2 reizes nedēļā. Futbolēs man notiks nākošu nedēļu, es esmu pierakstīts. Nu, mēs šodien skriesim lielos apļus, tas ir kilometrs un 300 metri. Jā. Šodien ir jāskien 100 metri un 2 kilometri vēl. Divas distances. Grūti, jā. Mēs domājam, ka mēs uzvarējam. Mēs centīsimies. Ceturtajā vidusskolē. Ļoti labi veicās. Nopietnāk iznāca piedalīties sacensībās, tas bija Monreālā Kanādā 2005. Gads. Un tas bija laikam tāds pēdējais viens no nopietnākajiem startiem manā peldētāja karjerā. Gatavošanas, protams, kā vienmēr ir smaga, grūta, bet tas ir likumsakarīgi, lai varētu beigās arī parādīt augstus rezultātus. Jelgavai, kā sporta bāzei, priekš sportistiem ir ļoti liels potenciāls, jo uzskatu, ka ja tev vienā vidē lieluma pilsētā ir pieejams viss uz vietas bez sabiedriskā transporta, tad teikt skolas, sporta skolas, universitāte, un tu visu praktiski var uzspēt apskaidīt pusstundas laikā, tad tas jau vien norāda to, ka tev kā
kā skolēnam, kā studentam ir diezgan daudz arī laika, lai, teiksim, veltītu arī sevi sportam. Un, protams, par kompetentiem sporta treneriem Jelgavā viennozīmīgi ir tādi. Kad sporta stundā trenējos, tā gāja labāk, jo tāds savādāks uztraukums arī, bet nu jā, bija jau labi, vienmēr var labāk. Sportoju Jelgavas tajā vidusskolā un vēl trenējos akademiskajā ērēšanā. Joprojām ir uzstancē, bet viņi drīz atgriezīsies. Viss labi. Sākumā skrēju aiz muguras, pēc tam apdzinu un noturējos. Mēs esam no Valsts ģimnāzijas. Un mums ir labākā sporta skolotāja Laila. Un mēs pirmajā skrējām 5 km. Mēs turamies. Okay.